Lūkošanas jomā iegūtā informācija rāda, ka Krievija Latvijā nevar īstenot Ukrainai identisku scenāriju. Tā rakstīts mūsu galvenās pēcdienas satversmes aizsardzības biroja darbības pārskatā, ko šundē skatīja valdībā. Vienlaikus intervijā mūsu raidījumam savu vadītājs Jānis Maizītis atklāja, ka Krievija cenšas Latviju citiem rādīt kā etniski sašķeltu, fašistisku un vāju valsti. Tas ir ilgāks mūsu kaimiņu valsts plāns, kuram nevienā brīdī mūsu dienesti nedrīkst pagriezt savu muguru. Savas ietekmes palielināšanai mūsu valstī Krievija netaupa resursus. Mūsu Baltijas kaimiņi Igauņi drošības policijas jaunākajā ziņojumā bija izanalizējuši Krievijas mērķus attiecībā uz viņu valsti proti mēģināt uz ārpus Igauniju pasniegt kā fašistu aizstāvu politisku un ekonomiski pārāk neveiksmīgu mazu valsti, kas tāpat ilgstoši nevarētu pastāvēt. Vai jūs varētu nodefinēt, kas ir Krievijas mērķi attiecībā uz Latviju? Pašos pamatos tie ir līdzīgi. Tur nav būtisku atšķirību arī pret Latviju vai Igauniju, būtībā arī kaut kādā mērā pret visām Baltijas valstīm. Tikai, nu, manuprāt, tas būtiskākais ir pašiem par to pēc iespējas vairāk runāt tas, kas notiek mums apkārt. Mēs taču redzam, ka tā tas nav. Viens no ceļiem, kādā Krievija īsteno savas valsts interesi Latvijā, ir mērķtiecīgi finansējumu sadalīt caur valsts dibinātiem un kontrolētiem fondiem. Tie maksā Ždanokas dibinātāja Latvijas cilvēktiesību komitejai un Eiropa parlamenta kandidāta Viktora Guščina vadītāja biedrībai. Tas ir finansējums, kas nāk no valsts budžeta. Tas gadu no gada pieaug un pieaugs arī tuvāko gadu laikā. Un tie nav tūkstoši, tie ir miljoni kopumā. Līdz ar to, ar ko ir jārēķinās un jādomā, kā rīkoties pret. Krīmas referenduma laikā ideja par jaunu valsti, Jaunkrieviju, Ukrainas austrumos no Maskavas ļoti radoši palīdzēja īstenot sabiedrisko attiecību firmu no Maskavas Tainī Savetņik. 11. Saimas vēlēšanās līdzīgas pakalpojumus Latvijā saskaņas centram sniedz PR firma no Maskavas Nikolo M. Vai jūs vadītājs dienests ir gatavs šādām jaunām izpausmes formām, ka tie nav politiķi, tie nav ideologi, bet biznesa profesionāļi, kas panāk Krievijai vajadzīgo rezultātu? Nu, viennozīmīgi mēs nepavēršam muguru šādiem procesiem. Tad, kad sākās šādas informatīvas kampaņas, dažādi var to visu saukt, vienkārši es ļoti ceru, ka sabiedrība sākus vairāk domāt līdz tam, ko tad katras viedoklis vai katra ziņa nozīmē, ne tikai sekot pāris retoriskām frāzēm un vadīties pēc tām, un tad viss būs kārtībā, tad arī šādi projekti ir lemti nebūtībai. Jūs ziņojat, ka savu mērķu sasniegšanai Krievijas spēcdienas izmanto savas nevalstiskās organizācijas, piemēram, Sankt-Peterburgas starptautiskās un reģionālās politikas centru un Krievijas Baltijas mēdīju centru, ar kuru saistītiem Pavlovskis un Koroļovs iekļaut Latvijas melnajā sarakstā. Kā kopš 2012. Gada, kad šīm personām aizliegts iebraukt, mūsu valstī ir mainījusies organizācija darbība attiecībā uz Latviju? Mēs redzam, ka tās tendences turpinās, tas turpinās vienkārši nu, šajā situācijā no Krievijas teritorijas. Kādas aktivitātes viņi ir veikuši pēdējā laikā? Nu, mēs redzam, ka ir atsevišķas aktivitātes, kas ir saistītas ar jaunu internetu mēdīju veidošanu, tā to varētu nosaukt. Kā viena no Krievijas spēcdienas mērķa auditorijām esot arī Latvijas jaunieši, kuri saistīti ar Krieviju un studenti, kuri izvēlas studiju programmas kaimiņu valsts augstskolās. Kas ar tiem mūsu jauniešiem tiek tur darīts? Nu, mēs esam saņēmuši un novērojuši tādas tendences tajos apgabalos, kas vispirms jau, protams, tajos apgabalos, kas ir salīdzinoši tuvu Latvijai. Nu, kā piemēru var minēt, piemēram, Pleskavas apgabala augstākās mācības iestādes, kur šādi mēģinājumi tiek veikti, tā skaitā arī Kaļiņingradas augstākās mācības iestādes, nu, jauni cilvēki. Nu, tas ir dienestu darbs, kā strādā ar varbūt jauniešiem, kuri vēl veido savu pasaules uzskatu, un tas jau sākotnēji notiek pietiekami nemanotas. Jaunieci nemaz nezinu un neapzinās par to, ka viņu ir ļoti uzmanīgi uzrunājis kāds dienas darbinieks, un pamazām tiek mēģināts attīstīt
tam cilvēkam pieņemamas savstarpējās attiecības, un tas var notikt visdažādākos veidos. Metodes jau ir līdzīgas visiem dienestiem šajā daļā. Saeimas Nacionālās drošības komisijas vadītājs Valsts Zatlers mūsu raidījumam ir teicis, ka Krievija pat laban aktīvi vāc publisko informāciju, kā Latvijas sabiedrība reaģē uz Krievijas rīcību saistībā ar Ukrainu. Cik augsts pat laban ir ar Krieviju saistīto provokāciju un diversiju riski? Riski pieaugs proporcionāli tam, cik lielā mērā tuvināsies Latvijas prezidentūra Eiropas Savienībā un kādi būs šie politiskie uzstādījumi attiecībā gan uz Austrumu partnerības jautājumiem, gan uz Centrālā Āzijas jautājumiem, gan vispār. Tas, mūsuprāt, būs proporcionāli aktivitātes, būs proporcionāli tam, par ko, kādā veidā un kas šeit tiks diskutēts, lēmts. Mūsu valsts augstākajām amatpersonām būtu jābūt gatavām tādai nomelnošanas kampaņai, kādu to piedzīvoja Lietuvas prezidenta Grybauskaite? To nevar izslēgt noteikti. To parādīs laiks, bet tas ir tas, par ko mēs brīdinām. Ar Baivas Brokas uzticamības apšaubīšana ir faktiski iznīcināta viņas politiskā karjera. Kādu atbildību uzņemsieties jūs, ja ģenerāla prokurors jūs lēmumu atcels? Es gan teiktu tā, ka ne jau kādi lēmumi, kas tiek pieņemti drošības iestādēs, iznīcina tās vai citas personas karjeru. Jautājums, ko mēs paši darām, un vai mēs esam tiesīgi un cienīgi kaut ko darīt. Tas ir viens, otrs, es nezinu, kāda būs pārsūdzība, kāda būs prokuratūras un konkrēti ģenerāla prokurora viedoklis, lēmums. Ja jebkurš lēmums ir jāpamato, tad kāds ir pamatojums, un tikai tad es varu nokomentēt. Gan jautājumā par Baibu Broku, gan jautājumā par čekas maisu atvēršanu, pēcdienas savas intereses ir stādījis augstāk par sabiedrības tiesībām zināt. Es atgādināšu skatītājiem, ka pēc Zatlera iniciatīvas likumā par čekas maisiem tika panākts, ka varēs neatklāt to čekastu vārdus, kur ir pārvarvēta un tagad sadarbojas ar mūsu spēcdienestiem. Kādi ir jūsu argumenti, kāpēc sabiedrībai tiek atņemtas tiesības zināt konkrētus pārdarītāju vārdus, būtisku savas valsts pagātni? Es pārstāvu to viedokļu daļu, kad ir atsevišķas sfēras, kur valsts drošības interesēm ir jābūt pāri par tiesībām zināt, un īpaši arī šo visu pēdējo notikumu kontekstā. Tā ir salīdzinoši ļoti neliels cilvēku skaits, kuru skar šie nosacījumi, un tas valsts drošībai ir svarīgi. Paldies jums par sarunu. Paldies.